Kurzemes ārpus ģimenes aprūpas atbalsta centrs Airi vecākiem savu mājvietu redz bijušās Kuldīgas pamatskolas telpās. Šis ir viens no Latvijas SOS bērnu ciematu asociācijas paspārnē esošajiem centriem. Paplašināt savu darbību asociācija plānojas jau pērn, tāpēc meklējas atsaucīgas pašvaldības Kurzemē, izvērtējot visus piedāvātos apstākļus, izvēlēt Kuldīga. Pagājušais gads, man liekas, bija ļoti vēsturisks arī no tāda valsts sistēmiskā viedokļa, jo valsts būtiski mainīja arī tādu normatīvo likumdošanas regulējumu, ka šādi centri varēja veidoties. Un faktiski pagājušā gada vasarā tikai tika pieņemts lēmums, ka šādiem centriem būs būt Latvijā. Centrā atbalsts paredzēts ne tikai audžu ģimenēm, bet arī aizbildņiem un adoptētājiem. Šī būs vieta, kur saņem dažādu speciālistu konsultācijas, piemēram, psihologa, sociālā darbinieka, jurista, psihoterapeita, logopēda un citu. Te ir vieta zināšanu pilnveidēji apmācībām un izglītojošiem semināriem. Centrs arī attīstīs audžu ģimeņu savstarpējā atbalsta tīkla veidošanu. Pēc nepieciešamības speciālistu konsultācijas tiks organizēts arī tuvāk audžu ģimenes dzīves vietai, lai nav jāmēro ceļš uz Kuldīgu. Tāpat ir tie gaidīti cilvēki, kas vēl apsver domu uzņemt savā ģimenē kādu bērniņu. Gaidam pie sevis, varam sniegt arī tādu informatīvu atbalstu, ko mūsu centrs dara, kā vispār kļūt par audžu ģimeni, kā šie statusi atšķiras, un tad pēc tam, pēc sarunām ar mums, droši var arī pieņemt lēmumu. Centrā atzīst, ka ir svarīgi sadarboties ar Kurzemes novada pašvaldībām un Bāriņtiesām. Ar Aizputs novadu sadarbību izveidot jau pērnā gada rudenī. Darbs rīt pilnā sparā, jo ir jau bijusi atbalsta grupa aizbildņiem. Ir arī vairāk aizbildņi, precīzi cipari es tagad nepateikšu, ir arī vairāk aizbildņi, kuri ir noslēguši vienošanos par atbalstu ar šo centru. Mēs esam ļoti priecīgi, jo, kā Bāriņties, tas pilnīgi neloģiski bija, ka mēs ir kā lemjam, ja, un vai viņi uzvedās labi, vai viņi aprūpē, tai pašā laikā viņiem būtu mums jāpasūdzās, ja, jālūdz palīdzība, bet tas ir jādara citam. Šis atbalsts centrs būtībā tieši to daļu arī aizpilda. Centrs vienīgajā atklāšanas reizē viesojās arī audžu māma no Kandavas novada. Viņa atzina, darbā ar audžu bērnu nav uzrakstīts pamācības visām dzīves situācijām, tāpēc ir svarīgi, ka centrā ir atsaucīgi cilvēki, kas gatavi palīdzēt jebkurā laikā. Man bija tiešām sarežģījumi dzīvē pašai ar saviem bērniem. Un tad bija tā, ka tu nesaproti pēkšņi, ko iesākt ar skolu, attiecībā un bērnu. Es droši varēju zvanīt Gunē, es varēju zvanīt Ilonē un jautāt, kā man šo problēmu risināt. Jo pēkšņi man likās, neskatoties to, ka man ir lieli bērni izauguši, kurus es esmu izaudzinājusi jau, un pēkšņi man liekas, ka es vairs netieku galā ar skolas problēmām ar savu bērnu. Šobrīd Latvijas SOS bērnu ciematu asociācijas paspārnē ir 5 ārpus ģimenes atprūvas atbalsta centri – Rīgā, Bauskā, Valmierā, Gulbenē un Kuldīgā. Centra nosaukums Airi vecākiem ir simbolisks. No vienas puses Airi simbolizē palīdzību ikvienai ģimenei, taču abreviatūra Airi nozīmē attīstība, izglītība, resursi, informācija. Ieva Benefelda, Baija Podniecība, Peršavicis, Grundas televīzija.